Neticami Aleksandra Sokolova piedzīvojumi Baltkrievijā, lielākā tehnika pasaulē, te jūtos kā Liliput, un satikšanās pie Ļeņina. Gribēju tas, lai arī es būtu tāds varonīgs un monumentāls. Veselīgā dūņu vanna, sarunas ar zvēriem un aizgājušo laiku liecības. Skaties redījumu, zvaigznes ceļo un uzzini, vai Aleksandram tiešām neeksistē nekādi noteikumi. Piektdien, 6:00, TV3, redījumu piedāvā Air Baltic un Belavia.